starp cienījamās dāmas, godātie kungi, un visi, kas skatās vai klausās mūsu pārraidī. Mēs gribam tomēr pieskarties par tām problēmām. Sākotnēji es gribētu teikt tās problēmas, kas ir arī pasaulē, visā pasaulē. Nu, pirmā jau visi skaidrs, kad zin, jau mēs jau ne pirmo gadu var teikt, cīnamies, tā ir tā pandēmija. Tur nāk visādi varianti un vēl īsti tā nobeiguma visai tai pandēmijai mēs pa īstam nezinām. Bet tā patiešām ir vispasaules problēma. Tad otrā lieta, kur tagad es domāju, ir pievērsta liela uzmanība, tas ir jautājums par Krievijas, Amerikas Savienotās valstis, NATO, Eiropas Savienības sarunām. Sarunām par to, kā tā nākotnē varēs nodrošināt viens otram drošību, kādas garantijas tam un tam līdzīgi. Saprotams, ka diezgan pārsteidzīgi, nu, diezgan daudzus, nu, kas varbūt zinātai bija iekšpusē, zināja par to, ka 17. decembrī pagājušā gada beigās Krievija iesniegs, nu, var visādi nosaukt tādas vēstules, divas vēstules, daži sauc to ultimātu, kad gan Amerikas Savienotām valstīm, gan arī NATO par to, kā viņi gribētu redzēt, lai būtu pasaulē. Šeit es gribētu gan pieminēt vienu momentu. Tad, kad aizpagājušgad vēl, bija vēlēšanās Baltkrievijā, nu, visi bija, sacīsim, Eiropas Savienībā sašutuši, ka tur tās vēlēšanās ir falsificētas un tam līdzīgi. Pēc tam tā kā nomierinājās, bet neviens oficiāli neatzīst Lukašenka pat par prezidentu. Bet tad rodas tāda vairāk lokālākā problēma, nu nosacīti lokālā, bēgļi, kas nāk uz Baltijas valsti, Poliju, un atkal uzmanības centrā atrodas vismaz Eiropas Savienības, tas nav īsti pasaules uzmanības centrā. Šis bēgļu jautājums. Ko sasniedza Lukašenka? Lukašenka sasniedza, gribot vai negribot, ka Vācijas kanclere viņam piezvanīja. Nu, zvanīt īsti, kā var nosaukt, tas ir, var teikt, daļīgi atzina viņu, nu, ka tas ir vadītais tās valsts, nu, reāli kā prezidents. Viņš vienu savu tādu mērķi it kā sasniedza. Tagad runājot, kas notiek vēl tālāk tās aktualitātes, tagad paskatāmies, ka viņu Baltkrievijas kaimiņš. Nu, ir daudzi jautājumi un daudz, kur tiek runāts arī pasaulē, tas bija, kā Krievija izrēķinās, nu, Krievijas vadība, izrēķinās ar saviem oponentiem, politiskiem pretiniekiem, nu, nosacītiem nodevījiem, kas ir pārgājuši dienēt no viena drošības dienesta, pārgājuši uz rietumiem vai aizbēguši. Ka tur atkal parādās gan noindēšanas vai mēģinājumi noindēt, tas visiem ir tā kā, nu ne visiem, bet nu diezgan daudz rietumu valstīm, tas ir aktuāla tēma, kad runā par ķimisko ieroču aizliekšanu un ka šeit parādās atkal vecais Navičuk, tas ir Indē, kad Indē un aiziet boja arī Lielbritānijas pilsonē. Nu, saprotams, tā situācija, nu, tāda ir sarežģītā. Tad, kad Navaļnojus sazāļoja un kad, labi, Vācija viņu izglāba no nāves, ne tikai īsti līdz galam, bet viņš atgriezās, viņu iesēdina cietumā un tagad izskatās, ka tas ir uz ilgu laiku, ja ne, kam būs pie vadība šī vadība. Redziet, saprotams, kad uzmanība nav zaudēta, daudzās valstīs par to runā, plašsaziņas līdzekļos arī par to runā, bet ir vienmēr tā metode, ka ja ir kaut kāda problēma lielāka, tad tās mazākās problēmas paliek ēnā. Un tagad tās sarunas, kad iet, ka nopietnas sarunas, vai nebūs trešais pasaules karš?
Nu, un tas iet nopietni sarunās, un tas patiešām nav viennozīmīgi, nevar pat pateikt. Es vakar pat paklausījos arī krievu televīziju, rasīski biznesa kanālu, Es parasti viņu ties reizēm ieslēdzu, jo tur ir arī faktiskais materiāls. Bet tur uzstājās viens ir no vēstniecībām, otrs ir tā kā ar zinātni saistīt. Viņi tik pārliecināti runā par to, jā, Krievijai vajag uzbrukt, viņi Krievijā viennozīmīgi vinnēs NATO, jo Krievija ir daudz spēcīgāka aviācija un tam līdzīgi. Es tā klausījos, nu es tā zinu, un saprotams, tie cilvēki, kas zin to situāciju, nu tā īsti nav, maigi sakot. Bet nu tie, kas dzīvo, teiksim, austrumos, viņiem varbūt arī rodas tā sajūta. Tas no vienas puses var iedzīt pat valsts vadību stūrī. Nu, kā citādi tiek tā izplatās tas viedoklis, un tad var kādā gadījumā pieprasīt, pagaidiet tā, ko tam, ka mēs varējām vinnēt, nu, vajadzētu tiem parādīt sliktajiem rietumiem. Šie jautājumi ir tā diezgan nopietni, un saprotams, ka tā atvairs mazāk, pievērš uzmanību tur saindēšanā un tam līdzīgi, bet vairāk ir tā uzmanība pievērsta tieši, ar ko tā beigsies, kad Krievija pieprasa rakstiski atbildēt uz viņu iesniegumu. Un ka viņu iesniegumā bija, nu tur sākumā par priekš NATO un tam līdzīgi, nu kad, vārdu sakot, atteikties no paplašināšanas, nu praktiski izslēgt visi, kas pēc 67. Gadā tika uzņemti, tā skaitā arī Latvijā, tad kļūst, ar vārdu sakot, mainīt NATO dokumentus. Nu saprotams, kad NATO nevar to, nu, nevar mainīt, nu kuras NATO valstis kaut kur no malas, labi, lai kādā arī nebūtu spēcīga valsts un tam līdzīgi, bet nu piespiest mainīt, nu tas jau nu galīgi tad iznāk, kā mēs darbojamies un kur mēs dzīvojam. Bet tur man ir savas domas. Bet ar vārdu sakot, tā situācija, tās pasaules, tagad jau vakar mēs runājam par pasaules uzmanības centru, tas kā pandēmija, tas ir vispasaules. Tā arī šis jautājums, tas nav vairs lokāls jautājums. Tas, ka pie Ukrainas tur ir, saks, koncentrēti lieli spēki. Tas, kad iet runa par to, vai vispārīgi karš var attīstīties, ka tas var būt gandrīz vai kā trešais pasaules karš. Par to jau nopietni, diezgan arī nopietni pētnieki runā un arī NATO, arī NATO ģenerālsekretārs neizslēdz tādu iespēju, ka varbūt konfrontācija pāraukt ne, tādā ļoti spēcīgā formā. Tādēļ es gribētu, nu gribu padalīties arī par savu viedokli, kādi mani priešlikumi, ko vajadzētu darīt. Bet es gribētu arī palūgt Jurim Maklakovam, kas bija gan NBS komandieris, gan militārā komitejā piedalījās NATO, gan bija arī vēstnieks, kā mēs jau runājam, Kazahstānā, Azerbaidžanā. Nu viņš, lai izsaka par šitiem starptautiskiem jautājumiem, nu ne tikai var arī citus jautājumiem savu viedokli, jo viņš tomēr ir zinošs cilvēks šajā jomā. Juri, lūdzu. Jā, paldies, Kārli. Es pilnīgi piekrītu, ka dotajā brīdī tas saspīlējums ir ļoti smags pasaulē. Un neminot varbūt pārējos reģionus, es gribu akcentēt uzmanību uz Eiropu, kur šis konflikts, Krievijas, Ukrainas konflikts, ir pārgājis daudz augstākajā līmenī. Un šajā augstākajā līmenī, kā tu minēji, Krievija ir izteikusi savu ultimātu domas attiecībā uz to, kā viņa grib redzēt NATO, kas no vienas puses izskatās mazliet absurdi, jo viena valsts mēģina diktēt organizācijai savus noteikumus, pie tam viņa nav šīs organizācijas loceklis. Un šajā sakarā varbūt notika vairākas sarunas, kurās piedalījās gan Amerikas Savienotās valstis un Krievija, tālāk notika sarunas starp NATO un Krieviju, un notika arī, kā minēja ECO un Krievijas sarunas.
Diemžēl to, ko mēs redzam, mēs neredzam varbūt to, ka abas puses ir sameklējušas kompromisu. Neskatoties uz to, mūs informē par tādām smagām sarunām, kurās abas puses ir izteikušas savu viedokli un varbūt ir redzams tas, ka neviena puse pagaidām negrib iet uz šo kompromisu. Un vienīgā vieta, kurā tas kompromiss varētu būt sasniegt par kodolieroču vai raķešu izvietojumu pie robežām, kur it kā tā būtu vieglākā saruna un iespējamākā saruna. Protams, ka sarunas turpināsies, bet šajā gadījumā es varbūt gribētu minēt to, ka ļoti aktuāli ir tas, ka šīs sarunas notiek. Un ja līdz šim mēs redzējām to, ka Krievija izgāja no sarunām ar NATO, slēdzot savu pārstāvniecību NATO un aizejot ar saviem pārstāvjiem no turienes, mēs redzējām to, ka pazūd pēdējie ceļi šo sarunu veikšanai. Un ļoti labs piemērs ir tas, ko arī tu minēji attiecībā uz Lukašenko, kad radās šī bēgļu krīze, tā bija vienīgā iespēja, kad piezvanīt, sarunāt un kaut kādā veidā panākt deeskalāciju uz robežas. Un tagad mēs redzam, ka Irāka arī ir atsūtījis lidmašīnu uz Baltkrieviju, ir izveduši ļoti lielu skaitļu bēgļu, cik viņi tur ir. Mums grūti paredzēt, jo joprojām es skatos uz Latvijas, Baltkrievijas robežas, katru dienu apmēram 30-50 bēgļi tiek apturēti. Bet pats svarīgākais ir tiešām nezaudēt šo iespēju sarunāt. Un tas, ka šīs sarunas notiek, tas jau ir ļoti pozitīvi. Kas mani biedē, zinot Krievijas tādu kultūrālo īpatnību, rakstura īpatnību, cilvēku īpatnību un vadītāju īpatnību, tas, ka Krievija ir pilnīgi atklājusi visas kārtas. Viņa ir nosaukusi visu to, ko viņa grib no Amerikas Savienotām valstīm un to, ko viņa grib no NATO un no NATO valstīm. Un tas man ir rada mazliet bažīgu šajā sakarā, ka atkāpties Putinam vai Krievijai nav kur. Ja šajā gadījumā viņi sāk atkāpties, kā mēs sakām, viņi zaudē savu seju, un tas šiem cilvēkiem nav raksturīgs. Tāpēc tas rada arī to bažu, ka šis konflikts varētu izraisīties. Cik spēcīgs un kāds viņš būs, to ir grūti paredzēt. Bet to, ko mēs redzam šajās brīvdienās, notika kiberuzbrukumi Ukrainas oficiālajām iestādēm, un šie uzbrukumi parādīja to, ka viņi spēja šīs mājaslapas, šajās mājaslapās iekļūt, vai viņi spēja iekļūt arī strateģiskās infrastruktūras tīklos, tas vēl cits jautājums. Tātad attiecībā uz šo saspīlējumu un kiberuzbrukumiem mani dara bažīgu tas, ka šie kiberuzbrukumi varētu būt koncentrēti uz kritisko infrastruktūru. Un man tā liekas, Ukrainā ir pietiekami daudz tādas kritiskās infrastruktūras, kas saistīta gan ar elektroenerģiju, ar ražošanu, gāzes vadiem, tukšiem, netukšiem, bet viņi tur ir. Un tur varētu Krievija parādīt savu iespēju ietekmēt un darboties. Kas par organizē šos kiberuzbrukumus? Mēs, protams, ka varam minēt, bet liela varbūtība ir, un tika minēti, ka tā ir Baltkrievijas spēcdienesti, kas to organizē kopīgi ar Krieviju. Tai pašā laikā Lukašenko arī paziņoja, ka februārī būs mācības
Un tas vēlreiz apstiprina to, par ko bija tās bažas, kāpēc šis konflikts varētu izraisīties šajos pirmajos gada mēnešos, un tās ir tās lielās mācības, ko organizēs kopīgi Baltkrievija un Krievija. Jā, tai pašā laikā man tā liekas, iekšējā situācija Ukrainā arī nav ļoti laba, kā mēs redzam, šodien ieradās bijušais prezidents Porošenko, kuru gaida arests par valsts nodevību, un nepārprotami, kā mēs zinām, viņam ir arī ļoti daudz piekritēju. Ir arī partijas, kuras atbalsta Krieviju, un valstī ir arī dažādi viedokļi attiecībā uz nākotni. Un tāpēc varbūt šis Porošenko arests var izraisīt arī kaut kādus iekšējos nemierus, jo viņš šodien tika sagaidīts ar lielu atbalstītāju skaitu, un kā šī situācija virzīsies, ir tiešām grūti paredzēt. Jā, bet tiešām ir daudz ko runāt par Ukrainu, bet es varbūt arī gribētu mazliet pieskarties tam tematam, par ko mēs runājam pagājušais, par Kazahstānu. Kazahstānā situācija ir nomierinājusies, un to, ko mēs redzam, ka šajās brīvdienās kolektīvās drošības līguma organizācijas spēki vai ODKB, kā viņus sauc, tika izvesti. Notiek aresti, un prezidenta Takajeva bija uzruna tautai, kur viņš akcentēja arī uzmanību uz to, ka ļoti nesamērotas bagātības pa šiem 30 gadiem ir sakrājušās vairākās konkrētās rokās vai organizācijās, un ka ar šo bagātību ir nepieciešams dalīties. Ir iesaldētas arī algas gan deputātiem, ministriem uz 5 gadiem, un notiek dažādi pasākumi. Nazarbajeva 3 znoti ir atstājuši savus amatus, visus amatus, atbildīgos lielākos amatus, un varbūt visus, un arī mani uztrauc tas, ka Nazarbajevs neko nerunā. Tas nozīmē vainu. Viņš atrodas kaut kādā situācijā tādā, ka viņš to nevar darīt, vai tā situācija ir tāda, ka, un tiek izskanēti arī tādi viedokļi, ka notiek spēcīgas pārunas ar viņu, kādā veidā viņš šo varu, kas viņam joprojām pieder valstī, spēc atdot no jau esošajam prezidentam Takajevam. Šajās valstīs ļoti daudzas lietas notiek zem paklāja, un tieši viņas netiek runātas, un mēdījos viņas netiek izklāstītas, bet noteikti aiz visām šīm baumām, kas klīst, ir arī kaut kāds pamats, nav jau dūmu bez uguns, kā saka. Tāpēc es domāju, tur vēl būs ļoti interesanti notikumi, un tas, ka Nazarbajeva vara, kā tāda vara valstī, kur viņa radinieki un viņa klana varbūt pārstāvi pārvaldīja, tik samazināta, un viņa pāries citās rokās, par ko mēs arī runājām iepriekšējā pārēdē. Tas pilnīgi iespējams arī notiks. No pārējām lietām, jā, attiecībā man tā liekas aktuāli ir COVID, jo projām mums ir ļoti aktuāls jautājums, un mani joprojām uztrauc, ziniet, šīs pretrunas, kas notiek. Piemēram, ir vairāki publiski paziņojumi no Pfizera, un vairākos mēdījos izskan publiski paziņojums, ka pret Omikronu pote parādīsies tikai martā. Un tajā pašā laikā mums visiem šeit klāsta, ka vajag steidzīgi vakcinēties, ka 3., 4., 5. pote
palīdz un samazina, bet tajā pašā laikā to, ko es novēroju, mani paziņi, kuriem jau 3-4 potes slimo ar covidu, varbūt slimo viegli, bet slimo, joprojām ir ļoti daudz pretrunīgu paziņojumu. Un man tā liekas, tas mūsu sabiedrībā nav tik labi un pozitīvi, jo jau pašā sākumā, kad mēs runājam par šo pandēmiju, mēs arī izteicām to, ka šai komunikācijai ar sabiedrību jābūt patiesai, atklātai, un nevar būt tā, ka viena puse saka tā, otra puse saka tā, un tiešām neviens nesniedz nekādu skaidrojumus. Mēs paši, lasot ziņas vienos vai otros medijos, mēs sastopamies ar šīm pretrunām, un tas ir tiešām bailīgi. Jā, man tā liekas, Kārlis, varētu dot vārdu atpakaļ jums un paturpināsim, bet tiešām starptautiskā arēnā ir tiešām daudz par ko runāt. Mēs pēc tam vēl tu varēsi arī, es drusku arī to, ko tu teici, es piemēram te dažu pozitīvu momentu, jā, un Ukrainā bija tas kiberuzbrukums. Jā, tas bija, un es tur zinu diezgan tā kā sīkāk, un teiksim, tie, kas strādā IT jomā, nu tur konkrēti, ar tiku runājis, nu viņi tur nekā daudz necieta, bet kiberuzbrukums tas bija. Bet pozitīvā ziņa ir tāda, es nebiju tādu dzirdējis sen, ka Krievijas drošības dienesti arestēja kibertos noziedzniekus. Tas bija tāds, zini, parādīts un viss izstāstīts. Tā ir tāda pozitīvā ziņa, jo Puķins ar Baidenu, viņi, kad pirmo reizi tikās, tur bija pa tiem kiber visiem tiem uzbrukumiem, un Puķins gribēja, nu, izsacīja, kad Krievija tur nav iesaistīta, bet viņi sarunēja pa to, kad, nu, viņi kopā cīnīties. Un šitas jautājums, tas bija konkrēts piemērs, ka patiešām Krievija arestē tos hakerus, un viņi tur lielas naudas, un cik viņi tur miljoni bija, un mašīnas, un visu, ko tur izkrāpuši, bet tā ir laba ziņa. Bet tagad es atkal drusku arī uz pozitīvo pusi. Ja runā pa tām sarunām, ka kādreiz Padomju Savienībā bija tas teiciens un rakstī, ja es būtu direktors, nu tā kā rūpnīca vai ko es darītu, tādēļ es nedaudz arī ne tikai tur kritizēt vai kā, bet es dažreiz, nu, izsaku varbūt kļūdainos, bet nu savu viedokli, piemēram, pa tām sarunām. Savā laikā, nu tas nebija tik sen, Trumps, un ir jau tās domas izskanējušas, pagaidiet, NATO ir novecojis. Tas nebija Krievijās teikts. Tas nāca no ASV vadības. Tā skaitā, ot, no Trumpa es tur konkrēti neatceros. Bet būtība ir tāda, kad veidojās tās organizācijas NATO un Varšavas pakts, tad viņas tās divas organizācijas bija tā kā pretstatā. No aizsardzības organizācijas bija socialisma nometne, un šeit bija NATO valstis, un viņas bija tā kā līdzsvaru noteiktu centos ievērot. Bet kad pazuda Varšavas pakts, tad rodas pagaidi, a NATO, kādi uzdevumi ir NATO? Nu tas, ka ir rakstīts, un mēs tā kā zinām aizsargāt savas valstis tur un tam līdzi diplomātiskas, jā, tas ir. Bet vēl, kad bija Jeļcins un atnāca Puķins, bija oficiālās sarunas starp Krieviju un NATO valstīm. Bija sarunas par to, vai Krievija nevarētu iestāties NATO. Es atceros, ka strādāju akadēmijā, un šito, ka ziņoja ASV vēstnieks, un tad es jau sacīju, ok, tad jau nu Latvijai nav pat ko censties uz to NATO. Ja Krievija iestājas NATO, mūsu galvenais centien iestāties NATO, lai aizsargātos no tie, kas iedrūk, ne jau kāds mērķis ir sevišķis. Un tas bija diezgan nopietni saruna bija. Un tā saruna bija ar tādu pieskaņu, ka NATO varētu būt
NATO locekļi un varētu būt asociētie locekļi. Un tad tur runā bija, ot, piemēram, Krievija varētu būt nepiltiesīgs loceklis, bet nu, viņa tur piedalās tajā NATO. Austrālija bija runā par Japānu, bija, nu, tās diskusijas bija dažādos līmeņos, bet nu, tās, tā bija tādas diskusijas. Ja tagad, piemēram, tur runā par NATO visiem tiem dokumentiem, viss, tad šī joma paskatīties varbūt patiešām, tas nenozīmē rītdien tur pārstrādāt, bet šī ir laukā padomāt, ka principā, ja NATO organizāciju taisa, ko es rakstīju arī savā, man ir rakstā mājaslapā, var palasīt vai, vai ano var pilnveidot, mainīt, kur es rakstīju, ja NATO kļūst par ANO kā policiju, izpild, nu, tie, kas ir drošības struktūru, kļūst. Jo kādreiz, kad es vēl biju Saimā un NATO ģenerālsekretāram uzdeva jautājumu, ko tam mēs Sīrijā neejam tur palīgāt no NATO vārda. Viņš sacīja, NATO nekur netaisās starptautiskās iejaukties, ja tas nav saskaņots ar ANO. Ot, ja ANO paprasīs, tad mēs spriedīsim. Tas nenozīmē, ka uzreiz skriesim un darīsim. Tad mēs spriedīsim. Tad pie šiem jautājumiem diezgan akurāti piegāja. Bet, ja principā skatās šī virzienā, kur varētu diskutēt, ja būtu, es atkal izsaku savu tikai viedokli, kad NATO ir tāda struktūra, kas palīdz ANO pieņem kādus lēmumus, kur vajadzīgs arī spēks, spēka struktūra, un tad NATO ir tā spēka struktūra, nu, pēc ANO lēmuma. Un tad jau tur varētu būt asociētie locekļi, tā skaitā arī Krievijā. Šos jautājumus varētu pārrunāt. Saprotams, tur arī var būt arī daudzi citi jautājumi, bet tas, kā tu arī teici, es pilnīgi atbalstu, labāk diskutēt, runāt, apspriest, es saku, tas ne jau rītdien uz brokastīm, vai, kā saka, uz pusdienām, bet principā par to pārrunāt. Pasaule mainās, un kas tāt notiek pasaulē un daudzās valstīs, tas ir diezgan tā sarežģīta situācija. Man jau pārsteidz arī tas, kad, nu, piemēram, es klausos arī pa Kazahstānu, nu, Baltkrieviju mēs iepriekš klausījāmies, kad valsts vadītāji, nu, es nezinu, varbūt ne visi tā uztver, bet ka valsts vadītāji vai, nu, tāda augstā līmeņa, nu, tā melot, nu, pagaidiet, tas nav pieļauts ar banditiem, sacīsim, kaut kādā grupējumā tā neatļaus runāt, kā runā pa ekrāniem, pasaulē izplatā un tam līdzīgi. Nu, šeit es pasaudē šī galīgās robežas. Ko varētu teikt, nevarētu pieklēbas, nu, tur laikam nav pieklēbu, pa ko runāt. Tas ir tāda viena lieta, kas, nu, tā, nu, es nezinu, varbūt parasti cilvēks viņam liekas, ok, bet, nu, kas tā kā ir drusku seko līdzi, vai iedziļinos, vai grib arī pats domāt līdzi, tad vienkārši tas ļoti, ļoti krīt uz nerviem un tā. Un, ja runā pa Kazahstānu, jā, Juri, tev tur ir taisnība, mēs jau pa to arī runājam, ka principā, saprotams, ka tur iet augstākā līmeņa ierēdnīcība, vadība, pārdala varu, nu, un cilvēki cieši. Bet atkal uz tā fona tāda tā melošana, kas viss bija, es saprotu Nazarbajevam, tur viņa piekritēji atbalstīja tos nemirniekus, ar ieročus tur palīdzēja saņemt un tam līdzīgi, bet kad parādījās ar krievu desantnieki, okay, tad viņi saprata, jokot nevar, tad ir drusku jāpievalda. Un tagadējais prezidents, it kā viņš tur pārņems un iespējams sakārtos. Man iznāca runāt ar Gunārs Kurstenis, viņš jau, domāju, neapvainosies, ar viņu es karaskolu beidzu un kopā dieniem Ziemeņflotes aviācijā. Viņš arī tā sacīja, nu redzi, kā malači un tam līdzīgi viss. Un es viņam, viņš dzīvo Krievijā, es viņam sacīju, Gunār, bet principā, kurš ir tas dievs, kas nolēm, kam palīdzēt? Nu, ja valsti iekšpusē notiek kaut kādas nesaskaņas, tā mani tie priešlikumi bija arī tā, kā tur, piemēram, NATO varētu iejaukties. Es saku, NATO
neiejaucās, ja kādā NATO valstī iekšpusē rodās nesaskaņas, tātad NATO nāks vienam vai otram palīgā. Nu, Turcijā bija, sacīsim, arestē un tam līdz. Un neies tak NATO tātad palīdzēt vai Erdoganam, vai kas bija viņa opozīcijā, kādam palīdzēt. Tas ir valsts iekšienē. Valsts iekšienē jārisina. Un tādēļ, piemēram, parastie cilvēki arī, kas skatās, kā izstāsta, nu, liekas, o, labi, palīdzīja asins izlietušanu samazināja Kazahstanā. Jā, tas arī taisnība ir. Bet no otras puses, vai tie tādi lēmumi, tas arī par to ir, ir ko runāt un diskutēt, nu, tas nav mūsu līmenis vai mūsu atbildības joma. Mūsiem drīzāk ir šeit to, ka Eiropā, nu, tas ir par Ukrainu, tur ir daudz būs problēmu, kur mums nāksies arī gan apspriest, gan piedalīties, kā varam palīdzēt vai kā var mazināt to iespēju, kad iebruks. Tagad tās iespējas iebrukt, no, piemēram, kad runā, jā, tur ir ziņas par to, kad uztaisa provokāciju. Nu, saprotams, ka var uztaisīt provokāciju vienas vai otras puses. Var uztaisīt provokāciju, sacīs, jā, viņi tur bija tādi, mēs iesim palīgā un iznīcināt. Nu, tagad vat, mūsu dienās man tā kā nedaudz pārsteidz, kad pirmdien, otrdien tātad Vācu ministre brauks uz Ukrainu, tiksies ar Vācijas pārstāvjiem, kas dientai Eiropas Savienības drošības tai organizācijā, kur viņi kā novērotai. Mūsdienās liekas ir tik daudz iespēju visu to novērot, redzēt no kosmosa, tā cilvēki ir, pagaidi, vai te nevar šito visu noteikt, kurš tā šāva, kurš to sāk? Vai tie novērotai arī kaut kādi tāda ir ietekmē? Man tāda sajūta dažreiz rodas, ka Ukrainā nav īsti tās informācija nāk no Ukrainas puses, tur no Krievijas puses, katrs, saprotam, stāsta pa savam, bet pagaidi, vai tā nav neitrāli novērotai, kas varētu pateikt to bildi īstenībā, un no viņiem nāktu tā informācija. Mūsu presē es sevišķi neredzu, ka nāktu no tiem novērotajiem, būtu plašsaziņas līdzekļos, nu tad varētu tiem cilvēkiem arī ticēt. Tā ziņa bija, kad viņa tiksies ar Vācijas tiem novērotajiem, un otrdien viņa pie Lavrova, tur tiksies ar viņu runās. Tāds moments ir vēl tāds, kad ir valstis kā Krievija, nu, es pieļauju, ka ne tikai Krievija, arī Amerikas Savienotās valstis, kad skatās, kas ir ietekmīgs, kas ir spēcīgs. Nu, piemēram, Krievija uzskata Amerika, nu, tur tie pārējie, zini, NATO valstis, Latvija, tur viss, tas jūs esiet sīkumi. Ot, runāsim ar galvenie onkuļi, kas norunāsim, nu, kā izlemsim, tā tur tie pārējie visi piekritīs. Nu, prakse tādā pasaulē ir vairākus gadus. Saprotams, ka tāda ir mainījies. Tagad NATO valstis vienbalsīgi tur vairs nebija, un tā bija iespēja kādu NATO valsts vai kaut kur pateikt, ka viņa tur ir pretī, vai kaut kur, ka vienbalsīgi viņi pateica par to agresiju pret Ukrainu, ka nevar būt, ka NATO ir vienota šīnī. Tas ir ļoti pozitīvi. Bet principā ir tā tendence, kad Krievijā, piemēram, grib runāt ar tiem, kam ir spēks. Nu, Amerikas Savienotās valstis. Saprotams, Vāciju, jā, Eiropa ir Vācija, ar Vāciju runās, ar Franciju, es saprotu, tur Itāliju, Spāniju, kaut kur atsevišķas valstis, tā kā cenšas atsevišķi parunāt, svienoties par kaut ko. Nu, šī prakse, nu, visu laiku ir bijusi, nu, ir cerības, ka viņa mazināsies. Tas, ka nebūs, es tā kā ļoti apšaubu, es domāju, ka viņa arī var turpināsies, nu, tā ir. Bet nākamais jautājums ir par to, cik vispārīgi mēs patiešām uzzinām, vai uzzināsim arī nākotnē, kas tur reāli notiek tās sarunās un par ko tiek pielemts. Nu, tur ir ļoti lieli jautājumi. Labi, vai kādas tur detaļas, tur biznes un tam līdzīgi. Mani pārsteidza, kad es to nezināju iepriekš, kad vēl Trumpa laikam bija, ka tās sankcijas pret Krievijas valsts vadību bija sagatavots, bet Amerikā ir tā, ka 10 mēnešu laikā ir jārealizē tas likums. Bet viņu pieņems, 10 mēnešu laikā jārealizē. Un tad netika realizēts. Kaut gan viss bija telefoni, saraksti, kas tie radinieki, kam tur ko nogriezt. Un
Pēc tam netika realizēts. Vienam miljardierim, kas Amerikā ir Krievijas, viņam tur nostopēja visus rēķinus, pēc tam paskaties, viņš tur alumīnija rūpnīcas ir un tam līdzīgi Amerikā atvainojas. Atdeva visu atpakaļ, atdeva tos rēķinus un viss. Saproti, tur tās, kā saprotams, darba vietas un viss, tas bizness bieži nosaka to dienas kārtību un kā pieņem lēmumus. Un mēs tā kā, pa to es nebiju pati dzirdējis. Tagad atkal runa tur ir tik daudz, tur, cik tur 17, 18 varianti, ko Amerikas Savienotās valstis var pieņemt to sankciju. Bet jautājums ir, vai, nu, it kā tagad ir izskatās, kad republikāņi iesniedzā par gāzes vadu, lai tur nobremzētu. Nu, to, ko Trumps gribēja, to netika pieņemts. Un otrs, tas bija senātā iesniegts par to, ka tās sankcijas pret vadību, valsts vadību Krievijas un tam līdzīgi. To iesniedza demokrāti. Viņiem gan ir tur noteikti tā, ka senātā tur ir 60% jānobalso par. Tur nav tā kā 50 un vien drusku vairāk, bet 60. Un nu, tur iespēja, ka tādu pieņems un varbūt tur tagad, jo tagad tie jautājumi ir kļuvuši daudz asāki un viņi arī Amerikā jau sāk parādās, ja cilvēki dzird un redz, ka tur ir problēma. Jo bieži, kad Krievijā vai kaut kur vai mēs tā uztveram Amerikā, Amerikā ir savas problēmas un viņiem to, ko tur mēs notiekam, tur Eiropā, viņiem tas ir, nav pirmā desmitniekā visas prioritātes. Viņiem ir savas problēmas, viņiem ir liela valsts un tāda ekonomika, viņiem ir savas problēmas. Bet tagad, ja tā runā, ka aiziet jau runa tā nopietni, kad sākot ir NATO ģenerālsekretārs, arī no vadītājiem, no bruņoto spēku pārstāvjiem, kas jau runā patiešām, ka tā situācija var būt ļoti nopietna, kad var būt iebrukums vai aiziet līdz asai fāzei Ukrainā. Un tad, kā tur rīkoties Amerikā, jo Krievijā jau ziņo, jā, notiek, Amerikā savienota, nu viņi ne Amerikā, saka NATO, jau ieved Ukrainā, tuvojās, NATO spēki tuvojās pie mūsu robežām, nu tādu informāciju, kas gan galīgi nav tā, bet to ziņo arī pa kanāliem, un es domāju, iedzīvotēji, kas dzīvo Krievijā, to arī tā uzter. Vispār šeit ir jautājumu daudz un arī ko diskutēt. Tā skaitā arī ir ko diskutēt. Karību jūras, kādreiz bija tā krīze, 62. Gadā. Nu, mēs ar Juri likam vēl atceramies. Nu, es vismaz karaskolā mācījos. Ir daudzi citi bijuši, un tagad jau Krievija arī piedraud, ka mēs arī izvietosim raķetes. Nu, tur pie Amerikas tuvāk, tur Kubā, Venecijola vai vēl kādā valstī. Nu, ar viņu piekrišanu un tam līdzīgi. Un tā šeit tie situācija, nu tāda, nu kā ir, un tas jau, es domāju, amerikāņiem liks pievērst vairāk uzmanības tai situācijai un skatīties, kas tur kā varētu būt. Bet nobeigumā, un tā, Juri, tev došu arī, nobeigumā ir tā, jautājums ir par to, kāda ir Krievija? Eiropas Savienību vispār neuztver. Kur daudz ir Eiropa, Krievijā runājusi par Eiropas Savienību. Tur bija vienreiz neveiksmīgi, kad viens no Eiropas Savienībās tiem komisāriem aizbrauca pie Lavrova, un tas gan drīz kā puiku, jo tur, zini, paņirgājās par viņu, un viss tas bija jau kādu laiku atpakaļ. Nu, galīgi, un tā presē tika pasniegt, nu, kas tas tāds ir, kas tas tāds ir? Kaut kāds ir atbraucis šeit, viņš nekā nesaiedz, nesaprot, ne viņam ir kas. Jautājums ir par to, kad pagaidām par nožēlu vai kā pasaulē ciena spēku. Ciena spēku. Kam ir spēks, tas jā, tas tiks vairāk cienīt. Eiropas Savienībā pagaidām ir vairāk tā runāšana, bet teiksim, bruņoties spēku vai kaut kāds tāds spēks, kas būtu tāds nopietnis. Nu, atsevišķiem valstīm, labi, tur Vācija vai Francija, nu, labi, Lielbritānija tāds izstājās vēl no Eiropas Savienībās. Jā, ir kaut kāds bruņojums, bet, nu, tomēr arī nav salīdzināms, ka, piemēram, Vācija pat viņi jau tos 2% pat nedod aizsardzībai. Un tas nav salīdzināms ar tām vadošām valstīm militārajā jomā. Tādēļ ir nopietni Eiropas Savienībai jādomā par to, kā nostiprināt savas
arī tās militārās spējas, tā ir militārā jomā. Un tas šeit es sakau, manā rakstā var tur atrast, es par to arī rakstīju, tas varētu būt. Labi, tā ir fantastiska ideja, bet varētu būt, ka Eiropas Savienība ir savi bruņoties spēki. Kas ir, ka Eiropas Savienības bruņoties spēki arī piedalās NATO? Ka Amerikas Savienotās valstis, kur ir plaši un spēki piedalās NATO. Tā Eiropas Savienība būtu kā kopējie bruņoties spēki, kas iedalā NATO. Ir cieši, ja NATO būtu, kā es iepriekš teicu, būtu ANO spēku struktūra. Ne, šie jautājumi es tā izsaku tādas idejas, bet, nu, principā, tur ir viela diskusijām, un man īsti tā dažreiz var jau iznākt tā, ka, nu jā, tas nedēļ, un varbūt arī patiešām tur apakšā ir ļoti sarežģīti viss un visu to darīt. Bet, teiksim, nu, cilvēki, kas nodarbojas ar zinātni vai pētījumus vai kā, tas ir vērts papētīt. Papētīt un padiskutēt. Varbūt tur kaut kas arī sanāk tādā pozitīvā līmenī. Jo par Eiropas Savienības, jā, Eiropas Savienotām valstīm es arī surakstīju, tā kā ir tāda var, nu, saprotams, ka daudz var nepiekrist vai kā, bet jautājums ir bieži es uzdodu, cik štati ir pastāvīgi Amerikas Savienotās valstīs un cik pastāvīgi ir Eiropas Savienības valstīs. Nu, štati ir vairāk pastāvības, nekā Eiropas Savienībā ir valstu pastāvība. Ja vienā var štatā būt nāves, otrā, ne, es to piemēru tā, kā cilvēki bija saprotams. Tātad viņiem tā pastāvība ir diezgan liela, un tādēļ, kā runājot par Eiropas Savienību, ka būtu Eiropas Savienotās valstis kopā, visi būtu kaut kādi kopēji, bet katram būtu valsti arī sava pastāvība un tam līdzīgi, nu kā štatos vai vairāk, tur nacionāli himnas un viss tas, viss paliek. Bet, nu, atkal, tas ir tāds jautājums, ko daudz jau sacīs, ne, un tas ir aizmirsti. Nu, okei, bet tas, ka varētu spēka struktūras būt kopējās, es kādreiz to ir 10-15 gadus atpakaļ, man ir tur raksti bijuši par to, bet pakāpeniski es tikos kādreiz ar vācu vienu ģenerāli, kas to arī ideju izsacīja to pašu. Tad jau ir runājis Francijas prezidents, par to ir runājis, tad ir Vācijas kanclere, par to ir tā, kā minējusi, ka vajadzētu būt, nu labi, kaut kādas tās spējas, tās militārās spējas. Pagaidām uz to skatās diezgan tā kā skeptiski daudzas valstis, bet nu vismaz diskutēt par to un apspriest, un es domāju, varētu. Labi, Juri, dodu tev vārdu pēc manām fantāzijām. Paldies, Kārli, ir tiešām daudzi temati vienā uzrunā ir pateikti. Es varbūt mēģināšu īsumā arī pieskarties vairākiem no tiem. Es sākšu ar Kubas krīzi. Pagājušā gada nogalē es izlasīju grāmatu par Kubas krīzi. Un kāpēc es saku par to, tur saskārās vairākas lietas, par ko mēs runājām. Pirmais tas ir spēks, ko tad Krievija parādīja, Padomju Savienība parādīja, un tiešām, kad piegāja pie Amerikas Savienoto valstu robežām, un kā šo konfliktu risināja pa tām, tā visa nedēļa ir aprakstīta burvīga grāmata. Es izlasīju ar tādu interesi. Es uzzināju tik daudz interesantu faktu, ka es tiešām iesaku izlasīt un paskatīties, kā darbojās Krievija, kā darbojas Amerikas Savienotās valstis. Bet tur tiešām parādās tie nacionālās intereses, par kurām tu minēji, un es varbūt arī tāpēc mēģinu sasaistīt šīs divas lietas. Nacionālās intereses tiešām dažreiz ir augstākas par citiem svarīgiem notikumiem, starptautiskiem notikumiem. Un šeit tā parādās tie tā saucamie dubulta standarti. Kad valsts balstoties uz to, ka pastāv nacionālās intereses, svarīgas nacionālās intereses, ignorē starptautiskos līgumus. Ignorē starptautiskos līgumus un mēģina
iet runāt ar tām valstīm, lai kaut kādā veidā kompensētu šo starptautisko līgumu pārtraukšanu. Nu, piemēram, ja tās ir draudzīgas valstis, bet ja tās ir nedraudzīgas valstis, ir mēģina nepievērst tam uzmanību. Jā, pastāv tādi nacionāli intereses, un šeit varbūt Raimond Roblovskis mūsu diskusijās ļoti daudz par to arī runāja, kāpēc Latvija neiet un neizstāv savās nacionālās intereses. Bet šajā gadījumā vēl viens svarīgs faktors, ka šīm nacionālām interesēm daudz labāk spēlē spēcīgas valsts, nekā valstis, kuras ir vai ekonomiski attīstītas. Un mēs nevaram pieļaut spēlēt ar nacionālām mūsu kaut kādām tādām nacionālām interesēm starptautiskajā līmenī. Mūs vienkārši nesapratīs. Mūs vienkārši neviens nesapratīs. Un, diemžēl, mēs vairāk ejam uz kompromisu. Bet Amerikas Savienotās valstis, Krievija, to var atļauties. Un viņi šos savas nacionālās intereses tiešām liek augstāk dažreiz par starptautiskiem kaut kādiem likumiem. Par spēka pozīciju es arī piekrītu. Ir šis piemērs par Ziemeļkoreju, kura arī pagājušās nedēļas ir veikusi vairākus kodolu mēģina raķešu palaišanas, balistisko raķešu palaišanas. Paskatāmies vēsturē. Mēs zinām Irāku, mēs zinām Sīriju, mēs zinām citas valstis, kur kaut kādi mēģinājumi kaut ko darīt, ja tas neiet kopā ar interesēm, ar starptautiskām interesēm vai kādu valstu interesēm, viņu valdība tika gāsta. Ko mēs redzam Ziemeļkorejā? Mēs redzam, ka viņi laiž šīs raketes un ir mēģinājumi runāt. Tagad atkal ir jautājums par to, ka pret Ziemeļkoreju Amerikas Savienotās valstis ir ieviešušas sankcijas, un tajā pašā laikā šodien vai vakar atkal tika palaista rakete, kas ir atbilde uz sankciju ieviešanu. Ar ko tas beigsies? Un runāt pietika spēka tikai Trumpam, vienīgam Trumpam, kurš atļāvās runāt ar Ziemeļkorejas vadību. Jā, šīs spēka pozīcijas tiešām ir aktuāls jautājums, un kuram ir spēks, tas tiešām daļai diktē šos noteikumus. Un es pilnīgi piekrītu, ka Krievija parādīja savas spējas pagājušā gada ar dažāda tipa jauno bruņojumu, un ko rada arī dotajā brīdī Ziemeļkoreja rada. Un kā pret to iedarboties, tas ir diezgan smags jautājums, jo pamēģiniet kaut ko izdarīt Ziemeļkorejai, tas ir kodolkarš momentāli, un kas to grib? Kas to grib un kas ies uz šo saspīlējumu? Kādā veidā darboties apvienotām nācijām pret Ziemeļkoreju? Kādā veidā darboties, no NATO varbūt nerunājam intereses, varbūt ir pilnīgi otrā pasaules puse, nav arī šeit. Bet jebkurā gadījumā tie ir jautājumi, kuri ir tiešām jārunā. Viens aktuāls jautājums, ko es vakar tikai izdzirdēju, nepārbaudīju. Krievija ir mēģinājusies un bija iesniegusi iesniegumu NATO. Es to izdzirdēju vakar, bet neesmu pārbaudījis. Un tas bija Hruščovs, kurš 53. 4. Gads, kurš iesniedza iesniegumu, un šis iesniegums bija noraidīts. Bet to vajag pārbaudīt. Es saku vēlreiz, es to dzirdēju vakar no viena, es baidos tagad precīzi pateikt, no viena televīzijā dzirdēju, ka bija tāds iesniegums. Bija tāds iesniegums, un viņš tika noraidīts. Es tiešām nekad neesmu dzirdējis līdz šim laikam, bet vakar šo frāzi es izdzirdēju, un tiešām neesmu pārbaudījis, bet tas bija Hruščovs. Tā ka iesniegums bija par iestāšanos NATO. Un atgriežoties par to kiber uzbrucējiem, ja mēs atceramies pagājušajā gadā
Colonial Pipeline bija uzbrukums, kur tika apturēta gāzes vada un naftas produktu piegāde. Un tad notika tā saruna Putins Baidens, kuras laikā Putins arī apsolīja. Un šeit es gribētu pateikt to, ka Putins mēģina turēt savu vārdu, to, ko viņš arī pateicis, un saglabāt savu seju, kur es atkal atgriežos pie tā paša Ukrainas. Un viņš arī apsolīja tajā laikā Baidenam, ka viņš mēģinās novērst turpmākos uzbrukumus šai kritiskai infrastruktūrai Amerikā. Un tiešām Reveal, tā grupa, kura nodarbojās ar tiem kiberuzbrukumiem, viņa ir likvidēta vai daļēji likvidēta un tā tālāk. Bet par ko es arī akcentēju uzmanību? Putins mēģinās saglabāt seju attiecībā arī uz Ukrainu un uz to ultimatu, ko viņš ir iesniedzis Amerikas Savienotām valstīm un atbilstoši, kas skar arī NATO valstis un, protams, ka Latviju. Un šeit tiešām tas mani dara bažīgu. Un tas tikai ir piemērs par tiem kiberuzbrucējiem, ko viņš ir arestējis. Jā, Kārli, no manis arī laikam uz doto brīdi viss, bet ja vēl kaut kas ir? Nu, es nedaudz arī atgriežoties pie Latvijā par mūsiem jau saprotams tā slimošanā, un tā tomēr ir diezgan arī aktuāla tēma. Labi, tā tēma, ko mēs runājam, viņa ir, mēs gaidām, ko lielie onkuļi tur runā un kā mēs tur piedalāmies, nu tā, bet ne jau pie lielā galda un ne jau tie ar galvenām balsīm. Bet kas runā par visiem šitām vakcinēšanām un tām slimošanām, šeit arī patiešām ir ļoti dažādi viedokļi. Un ko mēs esam visās pārraidēs runājuši, ko tu iesāki, tur nu bija tev arī pateicis par to, patiešām nevajag melot. Nu, stāstiet, kā ir, nu, cik ir tās informācijas. Nu, nav informācijas, nu, arī saprotams nav. Ka tās vakcīnas nav līdz gala tur pārbaudītas, vai kā, nu, loģiski domājuši cilvēks jau saprot, nu, ja tās vakcīnas ir jāgatavo, tur, sacīsim, 5-10 gadi, nu, tā kā to nevaram gaidīt, jo kā slimība tik traki izplatās, ka viņš parādījās, tas koronavīrus. Nu, tikai vajag paskaidrot, nevis tā, kā daži tur, nu, tikai idioti tur nevakcinēs un tam līdzīgi, un to pa televizoru tur stāstā un tā tiek apsaukāti cilvēki dalīti, nu tas nav labi, jo nevakcinējās, nu dažādu iemeslu pārliecībās vai kā, nu visādas kategorijas, ļoti gudri cilvēki, ieskaitot ārstus, nu arī zinātnieki, nu dažādās jomās, nu nevakcinējās, es nezinu, kādi viņiem ir iemesli, nu katram cilvēkam ir savi iemesli, kā viņš grib, bet principā katrā gadījumā es nekad cilvēku par to, kad viņam ir savs viedoklis, kādi es nekādi neviņu iešu apvainot, kas nesakrīt ar manu viedokli, teiksim, es neiešu neviņu apvainot vai apsaukāt vai kā. Un ir cieši, ka to vēl dara plašsaziņas līdzekļos, tas ir ļoti bēdīgi. Un tālāk jau saprotams, ka mums līgas šodien nav, tā nākam reizi arī tur tā ekonomiskā puse. Jā, Latvijā ir arī daudzas problēmas, arī kas mums jārisina arī šeit. Mūsiem ir aktīvi aizsardzības spēki, nu, Juris jau arī lietas, kur saka, mūsu komandiers militārā komitejā, kad viņam iedeva noteiktu pozīciju, kad viņš var tā kā runāt, varēs runāt arī kādos atsevišķos gadījumos, gandrīz vai visu bruņoto spēku citu valstu vadītāju vārdā arī izteikt savu viedokli. Nu, tas, es domāju, ir tāds augsts. Es jau, nu, varbūt tā detalizēti nezinu, Juris labāk zina, bet es tā pirmo reizi, kad Latvijas pārstāvim ir tāda uzticība dotā. Un tas ir ļoti labā ziņa, kaut gan mēs esam neliela mazskaitlīga, teiksim, gan bruņotie spēki, gan valsts iedzīvotie ziņā. Bet nu, mēs tomēr, ja runā par to militāro jomu, es kādēļ arī to sadarbību, man tā militārā joma, nu, mums abiem ir daudz, ir kā piemērs, es domāju,
arī civilistiem daudziem, ka mēs spējam trīs Baltijas valstis jau pašā sākumā veidot gan kopējās vienības Baltbats, gan Baltdefense koledžu mācību iestē, gan Baltroni jūrniekiem, Baltnet gaisa telpas, Baltpers personāli arī tur skaitās. Mēs veidojam kopējus projektus un mēs ko daudz ko kopēji darīju. Ja tā mēs strādātu arī pārējās jomās, arī citās jomās būtu vairāk kopē. Varbūt mums tie rezultāti būtu pat labākie. Nē, tā jau tiek daudz kas darīt. Bet militārā jomā man liekas, ka tomēr mēs esam kā soli priekšā, kad runā ir visādi kopējās mācības arī ar Skandināvijas valstīm. Ir kopēji projekti un tamlīdzīgi, ka mēs šeit militārā jomā tomēr arī rādam savu priekšzīmi. Nu tā, tad es tā kā Latviju negribu arī aizmirst, lai ka Latvijā, mēs jau šito projecējam arī uz Latviju, bet pamatā saprotams, ka tā visiem ir gan klausās, skatās un domā par tām problēmām, kas ir tādā plaša mērogā, kur mēs esam dalībnieki, bet nu neesam tie galvenie dalībnieki, kas nosaka to dienas kārtību. Paldies! Labi. Un tā es gribētu griezties arī pie mūsu skatītājiem, vai kas klausās varbūt, ja netiek redzēt. Rakstiet jautājumus. Ļoti svarīgi ir no jums saņemt jautājumus. Izsakiet gan savu viedokli, gan iesakiet, vai kā jums liekas, kādas tēmas būtu jums interesantas. Mēs pacientīsimies atbildēt. Mūsiem nav tā kā tiešais ēters, ka uzreiz zvana un atbildi ir tādi citi raidījumi. Jā, ir tādas arī iespējas. Bet mums ir internets, ir iespēja uzrakstīt. Mēs sagatavosim un noteikti pacientīsimies jums atbildēt. Un es domāju, tā būtu laba saikne vai atpakaļ saite arī ar skaitē. Mēs izsakam savu viedokli, jūs variet pateikt savu un galvenais uzdodiet jautājumu, kur mums pievērst uzmanību un varbūt sīkāk, detalizētāk paskaidrot vienu vai otru domu. Dievs paldies, ka skaties!